Viņš jau dzīvo Svētdienā. Nu, ko? Nekur braukt nevajag. Mazliet tā kā klaps ir uznācis. Iesnis, rudens. Labi atrunu, vai ne? Ko? Jā. Atrunu, bet tieši kā pats. Tieši, tad iemesls. Iemesls, jā. Jā. Zāles. Zāles, tās ir zāles. Nu, un te zivtiņa smadzenēm, vai gudrāks? Lasu jūs komentārus. Man patīk tas ar vienu Tomu Kimfielgeru un kas tur viņi te tur. Staigā savos Tomos Kimfielgeros un ēd šitos te, kā viņi sauc? Nu, tās ātrās zupītes. Roltons. Es staigāju džinsos pa 9 eiro. Un ārstējos.